Re! Viss ēters ir te! Aptuveni 100 fotogrāfiju dokumentu un viena cigareša etvī. Tās ir liecības, kas vēsta par otro Latvijas valsts prezidentu Gustavu Zemgalu. Un šodien viņa mazmazdēls Mārtiņš Andersons tās svinīgi dāvināja Latvijas Nacionālajiem vēstures muzejām. Kad tev ir radnieks, kas ir tik ievērojama loma spēlējis valsts izveidošanā, tad tas cilvēks īstenībā, nu, tad tev arī jādalās ar to cilvēku un to cilvēku stāstu plašai sabiedrībai, tā kā es to īsti neuzskatu kā šķiršanās. Šogad Gustavam Zemgalam aprit 150 gadi. Kā valsts prezidents viņš bija no 1927. Līdz 30. Gadam. Līdz un pēc tam viņš ieņēma vairākus vadošus amatus, tostarp bija Rīgas pilsētas galva. Par to liecina arī šī dāvinājumā iekļautā cigarešu etvija, kas inkrustēta ar Rīgas un Latvijas ķerboņiem. Bet visvairāk dāvinājumā ir fotogrāfija, kuras ataino Gustavu Zemgals vinīgos un privātos brīžos. Nu, te ir Gustavs Zemgals Rāņu bērēs. Gustavs Zemgals un Rāņis, viņi abi bija ļoti labi draugi, jo Zemgals bija tas, kas iestājās par Rāņu lugu uzstādīšanu šeit Rīgā, kamēr Rāņis bija trimdā Šveicē. Nu, ja mēs runājam par atsevišķiem attēliem, tad ir arī unikāli kadri nokāpšana no Sarāto 1919. Gadā. Nu, mazāk redzētu kadri no Zviedrijas karaļa vizītes Latvijā. Nu, varbūt pāris tādi raksturīgi interesanti arī dokumenti. Zemgalā vēstulē Peru prezidentam, pēc tam, kad Zemgals ievēlēts amatā, nu vai divi tādi dekoratīvi, ornamentāli, rotāti, skaņdarbi veltījums Zemgalam, veltījums Latvijai valsts 10. Jubilejā 28. Gadā. Kā stāsta muzeja pārstāvi, šis dāvinājums palīdzēs ilustrēt vairākas epizodes gan Zemgala biogrāfijā, gan valsts dibināšanas laikā, gan starpkaru Latvijas dzīvē. Ņemot vērā, ka dāvinājumu muzejam notiek visai bieži, šo muzejas vērtē kā visnotaļ apjomīgu. Pamatā mūsu vēstures liecības mēs iegūstam caur dāvinātājiem. Tas notiek, var teikt, nepārtraukti. Tie ir vairāk tūkstoši priekšmetu gadā, ko muzejs dažādā ceļā, dažāda senuma iegūst. Šis dāvinājums, protams, izceļās ar to, ka tā ir ļoti atpazīstama, ievērojama Latvijas valsts dibinātājas tātad persona. Parasti varbūt tas ir tāda ikdienas cilvēka atsevišķas 1, 2, 3 liecības. Tā kā Gustavs Zemgals bija viens no Latvijas valsts dibinātājiem, viņa dzimtas dāvinājums ir eksponēts tieši zālē, kas veltīta valsts pirmsākumiem. Dāvinātās liecības apmeklētājiem būs skatāmas līdz decembra beigām. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.